Slavu Dievam, ka varam būt kopā raidījumā Gaismas ceļš. Es sveicināts Ginti. Labdien. Dieva žēlstības laiks, ka varam domāt par to, kas ir noticis pagātnē, un senā pagātnē, un varētu teikt netik senā pagātnē. Varam salīdzināt to, kas ir mūsdienās, un, protams, skatoties nākotnē, kas par ko runā Dieva vārds un atklāja Dieva vārds. Lollardu kustība un Anglijas vāra 13. un 14. Gadsimta mijā. Šodienas temats, kā jau zinām, viss ir ap patiesību, jeb par patiesību. Visa cīņa faktiski ir par patiesību. Ver Dieva vārdu vaļā, būs tev pretinieks. Visādā veidā. Izplata Dievu vārdu, paskaties, tajos laikos ar roku pārrakstīja Bībeli, kas pa, faktiski tas ir mūža darbs, mākslas darbs. Un tu pa to tiec sadedzināts uz sārtu. Un kādā mēs žēlstībā dzīvojam. Bet tagad viss pēc kārtas lūdzu. Jā, mēs esam pēdējos redzījumos runājuši par Angliju, Anglijas notikumiem. 14. Gadsimtā, 14. Gadsimtā un 15. Gadsimtā un tas tieši šīs evaņģēliskās kustības, evaņģēliskie sludinātāji, kas radās it kā ne no kurienes, ja, vienkārši priekšņi arī Romas teoloģijas piekritēja vidū, priekšņi priesteri un kādi, kas meklē patiesību, kā pareizi minēja, un cenšas to saprast, ko svētie raksti saka un lūdz Dievu, un Dievs viņus apgaismo ar šo ceļu, kas ir Kristus ceļš, kas ir patiesības ceļš, un kas arī mums visiem ir jāmeklē, mums visiem jāiet, mums ir viens kopīgs uzdevums. Tur, jā, tur nebija cīņa baznīcai pret antikristu, jeb baznīcai pret ateistiem, nē, baznīcas vidū. Jā. Lasa Dievu vārdu, saprot to un redz patiesību un nepiekrīt vairs kādām vecām ierašām tradīcijām un vēl. Un uzreiz ir konflikts. Jā, tas ļoti atgādina reformāciju, vai ne? Kad tiek reformēta tā, kaut kā struktūra, kas ir cilvēcisku notikumu, jeb ambīciju rezultātā ar gadiem, ja arī valsts varas ambīcija rezultātā ir korumpējusies vairāk vai mazāk, un kā tas arī notiek vienmēr visā vēstures gaitā. Tu zini, man vairāk tas pat atgādina Jēzus laiku. Viņš nāca pie savējiem, kuriem viss taču bija skaidrs uzrakstīts. Un viņi arī gaidīja. Viņi saprata to, ka Mesija nāks. Un nesaprota. Un noraida. Un baznīca tas pats. Neredz to, kas ir patiesībā rakstīts, bet tic saviem noteikumiem. Pasties, Jēzus meklē entās reizes noslapkavot. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka tu sabatā esi kādam Devis veselību dziedinājis viņu. Vai prāts. Bet tas redz, baznīcas noteikumos ir nekādā gadījumā nē. Jā, laikam Jēzus saka visvairāk bīstieties no Farizai un Saduķeju raugi, un kad cilvēki kaut kādu ārēju savu ambīciju, baļu dēļ noliedz patiesību, un viņi ignorē, kad viņi redz, viņi sirds Dievs nocietina, un viņi vairs nespēja ieraudzīt patiesību pēc kādu laiku, kaut arī viņi tik uzskatām priekšā, kā tas bija Jēzus laikā, un Jēzus runā par nocietināt sirdi, un ka viņi vairs nespēja ticēt. Jā, līdzīga situācija bija šajā laikā, un gribēju pieminēt vēl par šo Lollardu kustību, ko mēs runājām, kad viņa jau bija, protams, arī pirms Johna Wycliffe laika, kas dzīvoja tad līdz 1384. Gadam, un tad kas arī notika pēc tam, un šī Lollardu kustība bija evaņģēlisku sludinātāji un aristokrāti un arī vienkāršā cilvēku kustība. Bet interesanti bija tas, ka ļoti daudz bija iesaistīti tieši aristokrātiski, ja izglītot cilvēki un priesteri.
Tāpēc, kad viņi spēja lasīt šo te Bībeles tulkojumu, ko angļu valodā iztulkoja Viklips, viņš netulkoja no oģināla, nebija viņš laikam pieejams, bet viņš tulkoja no Latiņu Bībeles, bet tas bija liels, liels šoks visai Romas struktūrai, kad jebkurš, kā viņa raksta, pat sievieti varēja izlasīt Bībeli, un tas bija milzīgs apkaunojums, tā kā viņiem, jā. Bet faktiesībā tās tā slēpās vienkārši, ka cilvēki varēja ieraudzīt to korumpēto sistēmu, kas neatbilda Dievu likumu, Dievu vārdam. Un cilvēkiem vienmēr gribas to noslēpt, līdzīgi, ka arī Jēzus saka Jāņa evaņģēlijā trešajā nodaļā, jā, kad sots ir tas, kad viņi netic, jā, vienkārši, un viņi nonāk sodā, tāpēc, ka viņi negrib atzīt to, ka viņa darbi ir tumši, netīri, nav labiem. Līdzīgi tā situācija. Šī te Bībeles tulkojums, viņš ienes pilnīgi jaunu revolūciju, var teikt tā tāda pozitīvā nozīmē, ja reformācija baznīcā, un kad visi varēja lasīt Bībeli, un te galvenokārt bija aristokrāti, ar cilvēki, kuriem bija kaut kāda autoritāte, kuri varēja iegūt, ja nopirkt, ja varēja bija pieejams šis Bībeles tulkojums, jo, kā tu minēji, viņus rakstīja ar roku, un es aizņēmu daudz laika, mēnešiem, gadiem, ja. Un tas viens tāds sējums maksāja milzīgu naudu, ja gada algu, ja kaut ko tam līdzīgi, ja pusgada algu, jo kādreiz vairāk atrībā no tā, kāds viņš bija. Un šie te laulāti diezgan daudz, šie te sludinātāji, viņi tiešām un ļoti daudz cilvēku arī sekoja viņiem, izplatījās Anglijā un Skotijā. Ko es vēl gribēju pieminēt mazliet uz priekšu, kad mēs kādreiz tā kā vieglaprātīgi mazliet jau pavirši skatāmies uz šiem notikumiem, kas notika gan ko darīja Viklips, gan ar laulādiem saistīt, jau to reformācijas mēģinājumu, kas tika saukumā tā kā palaists brīvāk, bet pēc tam diezgan skarbi apspiests. Bet viņš tomēr izturēja līdz visai reformācijai caurumu vēl gadu simtu pēc reformācijas, kad Anglijā bija pa laikam vajāšanas evaņģēliskajām draudzēm un sludinātājiem. Bet Anglija bija tā, kas nesa pasaulē, kas deva Anglijas reformāciju, deva reformāciju evaņģēliskākajā formā, kā var teikt, ja, piemēram, baptistiem. Ir prezbiterāņi un citi, kas mums kādreiz var kādu uzdot kādu jautājumu, bet tie nāca tieši no Anglijas, viņi nenāca no kontinenta, ja, un tieši no šiem vīriem. Un mēs zinām, ka šās evaņģeliskās baznīcas, straudas un kustības aizņem gan izvēl lielāko daļu šobrīd no evaņģeliskajiem kristiešiem. Ja, tad mēs varam novērtēt jau pašā sākumā šo, varbūt tie sākums jau bija kuldi agrāk, bet šo te kustību kā ļoti nozīmīgu reformācijas sadaļu, ja, kas nesārkārtīgi lielu ieguldījumu vēsturē. Un šie te, protams, arī konflikti, kas tur radās starp to Romas kārtību un arī karalu, Anglijas karalu, kas tur ir Ričards otrais, jauns puisis, vēlāk jauns vīrs, kuram bija, varbūt netiks, spoža un veiksmīga politiskā karjera, vai viņam varbūt padomdevēja nebija pārāk veiksmīga, viņam bija daudz iekšējā konflikti pārvaldē arī ar aristokrātiem un barauniem un hercaugiem, un viņam acīm redzot ļoti gribējās un ļoti bija vajadzīga Romas baznīcas atbalsts, un viņš tad diezgan stingri piekrita un atbalstīja visas tās lietas, kur Romas baznīca centās savaldīt šo te reformāciju. Atgādināsim, viņš kļuva kā karalis 9 gadu vecumā? Man liekas, 11 gadu vecumā, jā. Nu jā, tā kā diezgan interesanti tā lieta par viņu. Bet nu, pašā sākumā viņš to nedarīja, bet šo te apspiešanu, bet tad, kad viņš jau sāk būt apzinātā vestumā, viņi ļoti agri šie jaunie puiši sāk pildīt karaļa pienākumus, kādreiz jau ļoti daudz tādu gadījumu ir sākumā tā kā māmiņas un jau kāds aizbildnis, kas viņiem ir, palīdz viņiem pārvaldīt valsti. Jo tā atrastās, arī tu, kad atstā kārtība bija ārkārtīgi svarīga kādreiz, ja ar ļoti maziem izņēmiem kaut kas notika savādāk. Nu, lūk. Un viņa šī darbība noved pie tā, kad viņš sāk palīdzēt vajāt šos te laulādes, evaņģēliskos kristiešus, un viņa laikā nebija tāda lieta kā nāves sots, ja, par
bet gan apcietinājums. Apcietinājums, jeb ekskomunikācija un tam līdzīgi. Un interesanti, kad arī Anglijā šo te galu lēmumu pieņēma valsts vara, nevis baznīcas vara, ja, kas notiks tā kā ar viņiem. Bet viņiem viņi nodeva lielu to pašu to lēmumu, pieņēma tātad baznīcas vara, jeb Romas baznīcas, bet vai to izpildīs un kad un kā, tad tas bija karaļa lielā mērā ziņā. Nu, lūk, un bija arī speciāli laulāda cietumi, un interesanti, ka šis galvenais laulāda cietums bija Lambeth pilī Londonā, kas ir Canterburyjas arhibīskapa prezidence, galvenais vadošais arhibīskaps Anglijā. Tātad viņa mājā ir cietums laulādiem. Ja? Un interesanti, kad arī viņa tajā Canterburyjas rezidencē, tur arī Southwoods pilī arī bija cietums priekš laulādiem. Nu, un tad diezgan daudz arī bija cilvēki vajāti un bija spiesti izvairīties un bēgt. Un mēs pagājušajā reizē arī pieminējām tādu vienu John Wycliffe mācekli John Purviju, kurš palīdzēja rediģēt arī svētos rakstus. Otrajā izdevumā Wycliffe tulkojumu angļu valodā otro izdevumu un arī rakstīja citas grāmatas un lietas. Un arī sludināja un gāja uz ielām sludināt, bet viņš šķiet, kad ir piedalījies, arī sarakstījis, ir kopā ar saviem brāļiem sarakstīja tādu laulādu 12 secinājumu. Un šie te secinājumi bija tāds, nu, tā kā tāds koncentrāts no laulādu mācības, kas bija izklāstīta atsevišķi 37 tēzēs, kas bija tāda plašā grāmata, un viņi tajā šodienas angļu valodā, diemžēl nav iztulkot, viņi ir pieejami tajā vidus angļu valodā, nu viņi nav tādi droši pateikt, ka saprast visu līdz galam, kas tur rakstīts ir pareizi, jo viņi ļoti insentā valoda, jo viņi tā kā dusiņi viņai tāda latviskāk tā nu, galotņu veidošana un tam līdzīgi. Ļoti interesanta valoda. Lielākā daļa no visām šīm materiāliem ir sākotnē šajā te vidus angļu valodā, jeb dialektā, precīzāk sakot. Nu, lūk, un šie 12 secinājumi tika uzrakstīti, lai paziņot šo mācību vēlreiz uzsvērt visam parlamentam un karaļiem. Un viņi diezgan tādas skarbi, manuprāt, viņi ir tā kā daudz tādi skarbāki, jeb noteiktāki, jeb radikālāki nekā John Wycliffe. Ja, John Wycliffe visu darīja ļoti skaidri, bet ļoti tā kā mierīgi un šeit mazliet tā kā agresīvi. Bet nu, mēs nevaram arī, jebkur, arī, ko mēs lasām ja no tām acīm liecībām, mēs nevaram pieņemt, ka tā viss ir patiesības, viss ir pareizi, bet tas ir tas, kas mums ir jāpārdomā, ja, kas mums varētu vedināt kādreiz kādām domām, ja, jeb arī saprast to laikmetu liecību, kāda toreiz notika. Ja. Lūk, un viņš uzrakstīja, ja viņi kopā citiem cilvēkiem uzrakstīja šos te 12, līdzīgi kā Mātiņš Luters pienagloja pie baznīcas durvīm, kas bija tā kā ziņojuma dēls, ja, viņi piestiprināja to divās vietās, viena no tām bija Westminsters pils halle, kas bija galvenā parlamenta halle, un jau šodien laikam stāv tādi, ja es pareizi to saprotu, un tur ir dažādi visādi svarīgākie valsts notikumi notikuši, un mēs, kad nesen jaunais Anglijas karalis tur reprezentējās tajā zālē tieši, un viņa arī tajā laikā jau bijusi, vai nu tieši tādā formā, ir ļoti līdzīgā formā, un tad tas pie šīs te nama durvīm, kas ir galvenā pils, kur palātas pulcējās Anglijas, un, protams, arī karāls valdības lietas tādā centrālajā vietā, tā kā paziņojums visiem, ja publiski un valdībai, gan varam vēl vienu lietu, vēl vienu centrālā vietu Londonā, kas tajā laikā bija, saucās Pāvila krusts. Kādreiz vecajā literatūrā parādās par Pāvila krustu, un nevajag sabies, kas tas ir, bet tas ir Londonā pie svētā Pāvila katedrāles ir tāda brīvdabas kancele, tā kā, ja, kur dažādos gadījumos gan valdnieki, gan sludinātāji, gan citādiem uzrunāja tautu pūli, tā kā, ja. Un arī tur tika aicināti tie, kas
ir atkāpušies no ticības, publiski paziņot, ka viņi ir atkāpušies. Ja, tāda, tā kā tāda valsts kancels vieta, un arī šajā vietā bija otrā vieta, kad bija šie te, šīs te secinājumi piestiprināti. Ja, es varbūt viņas nolasīšu, viņi tāda mazliet varbūt pagāda un skarbi, bet tas ir tā kā interesanti redzēt to kopīgo saturu un saprast tos notikumus. Ja. Viņi arī atklāja gan viņa domas, gan arī tās tendences, kas toreiz bija. Man liekas, ka kādreiz, ja mēs filtrējam pārāk daudz, tad mēs paņemam nost no tās garšas un tās patiesības, arī kādreiz viņa skarbāka. Nu, lūk. Tas ir 1395. gads. Un viņi tad pieliek šīs tad 12 tēzes, un tur arī papildus pierakstīts, ka tie, kas grib padziļināt, tie var saņemt, jeb dabūt šīs 37 tēzes, kas ir tāda grāmatiņa. Ja? Mm-hmm. Šitais ir uz 3-4 lapām savietojies tādā mašīna rakstā, kā tu šobrīd ir datora rakstā, bet tas bija tāda grāmatiņa. Nu jā, tad es viņu lasīšu to citātus, un mēs varam uzmanīgi sekot līdzi. Mēs, nabaga cilvēki, Kristus, viņa apustuļu, dārguma glabātāja, pasludinam parlamentu lordu un kopsapulces kungiem zināmas secinājumus un patiesības par svētās Anglijas baznīcas reformāciju. Tas ir interesanti, ka viņi to sauc par reformāciju, ja, tajā laikā. Es vēlreiz atgādinu, ka šis piestiprinās līdzīgi, kā Luters piestiprināja savas 90 tēzes, tad šeit ir šis 12 tēzes pusotru gadsimtu iepriekš. Ja. Lūk, tātad Anglijas baznīcas reformācija, kur daudzus gadus ir bijusi akla un spitālīga, pateicoties lepnas pāvestības prelātu uzturēšanai, tad jādien par Anglijas baznīciem, pateicoties lepnas pāvestības ir prelātu uzturēšanai, ko nes glaimošana privātām reliģijām. Privātām reliģijām viņi saprot ordeņus visus, tad, tiksim, tādu vai šādu ordeņu, ja? Sludinātie ordeņus. Kas šeit Anglijā ir vairojušies līdz ar milzīgām nodavām, kas viņiem tiek maksāts, un apgrūtinājumu cilvēkiem. Tad pirmais secinājums pie baznīcas stāvokli. Kad Anglijas baznīca sāka gremdēties laikmeta garā pēc savas pamātas lielās Romas baznīcas, piemēra, un baznīcas tika iznīcinātas, tās piesavienoties dažādās vietās. Tad nevar saprast, kas tas būtu bijis par to piesavienošanos, bet tās tas teksts. Atcīmredzot, kad vai ietekmi pār viņām tika pārņemti. Ja? Ticība, cerība un žēlsirdība sāku bēgt no mūsu baznīcas. Mans komentārs vēl par žēlsirdību. Tajā laikā ticība, cerība, mīlestība tika saukt kā ticības, cerība, žēlsirdība. Arī King James Bīblē tas figurē šobrīd. Jo lepnums ar savu nožēlojamo nāves grēku ģeneoloģiju piedēvēja tam mantojuma nosaukumu. Šis secinājums ir vispārējais un to pierāda pieredze, parašas ieradumi, kā jūs to dzirdēsiet pēc tam. Šī grēka ģeneoloģija, kam piedēvēja vien mantojuma nosaukumi, ir domāts, ka cilvēciskie likumi, kas iegūtu tradīcijas formu Romas baznīcā, tā kā gāja no paudzes uz paudzes un tika uzskatīti tikpat augstība augstāk par Dievu vārdu, ja, un Dievu vārdu aizmirstot beigās. Viņi tā kā mantojās un katru nākošo paudzi iegūst tādu lielāku autoritāti. Viņam tiek piešķirts. Otrais secinājums – priesterība. Otrais secinājums ir šāds. Mūsu normālā priesterība, kas Romā sāka izlikties par augstāku spēku nekā eņģeļa, nav tā priesterība, kur Kristus vēlēja saviem apustuļiem. Tas ir tāda parādīts, jo Romas priesterība tiek iecelt ar īpašām zīmēm, rituāliem un bīskapa svētībām, un tām lietām ir maz saistīts ar šīs personas tikumu. Tā tas svētajos rakstos nekur nav aprakstīts, jo bīskapa ordinācija jaunā darībā arī īsti nav atrodama. Šeit mums komentārs būtu, ka tā priestera iecelšana, ja bīskapa iecelšana šajā gadījumā, ja, viņi notiek pēc kaut kādām citādām pazīmēm. Kāds ir kaut ko izdarījis, ja kādam ir kaut kāda autoritāte, ja viņš kādam ir svarīgs, ja viņi grib paaugstināt kaut kādiem uzlabu dēļ, bet tas neizriet no cilvēku tikumiskās stājas ar personas tikumības. Ja. Kā tas būtu svētos rakstos teikts. Ir lasu tālāk.
Un mēs neredzam, ka Svētais Gars šādām zīmēm, ar kurām tiek iecelt šie bīskapi, dotu kādas dāvanas, ja viņa cildinās dāvanas, Svētā Gara dāvanas, nevar stāvēt līdzās nāvojošam grēkam, vienalga, kāda būtu status persona, tā, kas to saņem. No šī secinājuma izriet, ka tas daudziem, kas ir gudri, ir pilnīgi neiedzīgi noskatīties kā bīskapi, taisot savus rīkojumus, spēlējies ar Svēto Garu. Un te tāds vārds, kas nav tik saprotams, baltu briežu vietā viņa raksturi rāda kroņus, un tās ir antikristu formas krāsas, kas ievestas Svētajā baznīcā, lai aizkrāsotu bezdarbību. Ja mums komentārs būtu, ka tajā senbaznīcā, jau apostoliskā baznīcā, jau evaņģeliskās kustībās, viņi vienmēr akcentē to, ka Svētā Gara dāvanas nevar būt cilvēkam, kas jeb priestrim, jeb bīskapam, kurš dzīvo kaut kādā grēkā, jeb nepēc Dieva vārda. Ja, tad Dieva gars nav tur, kur ir grēks, ja, kas ir tā kā pretējis baznīcas teoloģijai, no to lielo baznīcas teoloģijām, jeb uzskatiem. Ja. Un šeit ir, kas spēlējās ar Svēto Garu, tas ir, mēs diezgan daudz ir lasījuši kādreiz, kad lielos tos rīkumus diezgan bieži saka, es Svētā Gara vārdā saku to un to un pavēlu nogalināt, piemēram, cilvēks, jeb kaut ko tā, jeb aizliedz lasīt Bībeli, jeb tam līdzīgi. Ja? Un tā ir tāda rotaļāšanās ar Svēto Garu, mēs mums arī šodien kādreiz piemīt tādas jocīgas īpašības. Un, nu jā, par tiem baltajiem briežiem acīm izotiet runa, kad viņi rāda kroņas, kad viņi rāda, nu, kad viņi ir valdības varas pārstāvjiem. Tad trešais secinājums. Gadījusnieks celibāts. Tas tāds diezgan skarbs. Trešais secinājums, ko es kumīgi dzirdēt, ir šāds. Tas, ka priesterībai pievienotais miesas attiecībās atturības likums, kas sākumā tika iedibināts aizspriedumu pret sievietēm, dēļ Svētajā baznīcā rosina sodomiju. Bet aizdomīgs dekrēts šajā sakarā saka, ka mums to nevajadzētu pat pieminēt. Tādēļ mēs bieži attaisnojamies ar Bībeli. Lai šādi rīkotos, cimizot, ja. Šo secinājumu pierāda saprāts un pieredze. Pieredze par šādu vīru privātajiem pārbaudījumiem ir tāda, ka viņiem nepatīk sievietes. Un no šī secinājuma izriet, ka šī grēka iesācēja privātās reliģijas, proti mūku atdeņa, to saprotam, visvairāk pilnīgi, lai tiktu apturēti. Bet Dievs dēļ savas varenības par privātu grēku sūta atklātu atriebību. Un tāds skaps ļoti teksts par to, ja. Kas attiecās uz celibātu likumiem. Tālāk, ceturtais secinājums – transubstancācija. Tātad, ja runa par vakarēdienu to izpratniem. Ceturtais secinājums, kas visvairāk kaitē nevainīgiem cilvēkiem, ir šāds, ka maizes sakraments ganīs visu cilvēks pamudina uz elgadīvību, jo viņi domā, ka Kristus miesa, kas nekad nenāk no debesīm, tādā reālā veidā ar priestaru vārdu un spēku varētu būt ieslēgta mazā maizītē, ko viņi rāda cilvēkiem. Bet vai Dievs gribētu, lai viņi ticētu tam savā teologā, saka evaņģēlija doktors, atcīmzot Viklifs, kad materiālā maize ir normāla Kristus miesa. Tad paliek tā Kristus miesa, jo projām ir maize. Ja? Sakramentā. Jo mēs domājam, ka pamatojoties uz to, ka viens patiesis vīrietis un sieviete pēc Dieva likuma var veikt maizes sakramentu, neveicot šādu brīnumu. No šī secinājuma izriet, ka ja paša Kristus miesa šobrīd ir piepildīta mūžīgo prieku, protams, ka viņš ir debesīs, ja, pie Tēva labās rokas, tad mūka Toma sastādītais dievkalpojums korpus Kristi ir nepatiesis un aptrēpīts ar viltus brīnumiem. Tas nav nekāds pārsteigums, jo mūks Toms tajā pašā laikā, turoties pie pāvesta, būtu darījis brīnums arī ar vistu solām vai kaut kā savādāk. Ja. Mēs labi zinām, ka jebkuri atklāt sludināti meli pārvērš par nelietību to, kas kādreiz bijis patiesas un bez trūkuma. Mēs varam ziet, ka diezgan asi tie teikumi viņiem ir bijuši, ka viņi ir izplatījuši. Ja. Piektais secinājums – eksorcisms un svētīšanas. Bet secinājums ir šāds – eksorcisms un svētīšanas, kas tiek veikta baznīcā ar vīnu, maizi, vasku, ūdeni, sāli, eļu, vīraku, uz altāru akmens, uz tērpa, uz mitras, krusta, svētceļnieku nūjas, ir drīzāk nekromantijas, nevis svētās teoloģijas praksi,
Šis secinājums tiek pierādīts šādi, jo ar šādiem eksorcismiem radības tiek apviltītas ar augstāku vērtību, jeb kaut kādām īpašīgām nekā citas tādas pašas vēļu radības, un mēs neredzam nekādas izmaiņas vienā no šādā apveltītā radībā īpašības, ka būtu mainījušās, respektīviem, izņemot viltu ticību, kas ir velna galvenais amata elements. No tā izriet, ka ja grāmata, kas apbūt, ja būt kuras palīdzība tiek tā kā svētīts ūdens, un tas paliek pat kaut ko īpašu, ja, kas apbūt svēto ūdeni, kas tiek izplatīts svētajā baznīcā ir patiesa, mēs patiesi tad domājam, ka svētais ūdens, kas tiek lietots, būtu vislabākās zāles pret visām slimībām, bet mēs piedzīvojam pretējo. Sestais secinājums – garīdznieki laicīgajos amatos. Sestais secinājums, kas uztur lielu lepnumu, ir šāds – karals un bīskaps, kas ir vienā personā, prelāts un tiesnesis laicīgā lietā, vienā personā vikārs un virsnieks laicīgā dienestā, tad, ka viņi apvieno abas tās īpašības kopā, ja tas abas dienestas. Vikārs un visnieks laicīgajā dienestā veido katru valdības ārpus labas valdības. Šie secinājumi ir atklāti parādīti, jo tātad, tas ir tādēļ, ka viņiem ir pieņemts uz vienu, ja tas ir pieņemts uz vienu, nevajadzētu jaukties otrā, tā kā valstībā ja pārvaldes lietā, jo neviens nevar kalpot diviem kungiem. Nu, tāds vēl mazliet, tāds priekš mazliet iet tas skatbie stāstiem. Protams, nevar kalpot diviem kungiem, tāpēc pats ir kungs un kalpo tad, tikai sev. Jā, lietot tad garīgo varu laicīgais pārvaldīšanai un laicīgo varu, lai iegūtu garīgu ietekmi. Jā, tad vecēs šis te klupšanas akmens, kas iet cauri visiem gadsimtiem. Septītais secinājums – lūkšanas par mirušajiem. Septītais secinājums, ko mēs stingri apliecinām, ir šāds īpašs lūkšanas par mirušo dvēselēm, ko mūsu baznīcā lūdz, dod priekšroku vienam pēc vārda vairāk nekā citam. Un ir žēlstības darba nepatiesas pamats, uz kur ir negodīgi balstīti visi Anglijas žēlsirdības nami. Es tā kā nezinu, par ko tas iet runa, tie žēlsirdības nami, bet nu, tad, ka tie, kuros ir notikušas aizlūkšanas par naudu, ja, tas, tā kā tas notikums, kas ir noticis un kas ir tā kā naudas iekasēšanas veids bijis. Šo secinājumu pierāda divas lietas. Viena ir tā, ka lūkšanai, kas ir cienīgi un vērtīgi, jābūt darbam, kas izriet no augstākas mīlestības. Un pilnīga mīlestība nepieņem nevienu personu augstāku par citiem, ja tu mīli savu tuvāko. Dieva vārds saka, tāpēc mums šķiet, ka laicīgo labumu dāvināšana priestriem un žēlsirdības namiem ir galvenais iemesls šīm īpašajām lūkšanām, kas nav tālu no simonijas, tātad garīga darba veikšanas, ja pirkšanas par naudu. Cita praksa īpašām lūkšanām, kas izteikts par mūžīgām mokām nolādētiem cilvēkiem, ir Dievam ļoti nepatīkam, lai arī to apšauba patiesiem kristīgiem cilvēkiem, ir viegli ieraudzīt, ka labdarības namu dibinātāji indīgo ziedojumu dēļ lielākoties iet pat plato ceļu. No tā izriet, ka no pilnīgas žēlsirdības nākošajai pilnīgai lūkšanai jāaptver vispār visi tie, kurus Dievs gribētu glābt, Un šie līdzekļi, kas tiek tērēti, priekš tā jāatstāja sev pašam un jādara labs darbs ar tiem. Nu, tāds apmēram šis secinājums. Nelāk, astotais secinājums ir par svētceļojumiem. Astotais secinājums, kas jāpasaka apbūt tiem ļaudīm, tad, kas ir pārņemta to, ir, ka svētceļojumi, lūkšanas un ziedojumi, kas tiek veltīti akliem krucifiksiem, kurliem koku un akmiņu tēliem, ir tuva radniecība elgadievībai un tālu no žēlsirdības, jeb arī mīlestības darbiem. Šie aizliegtie tēli apgriecinātiem ļaudīm ir kā kļūdu grāmata, kuros rakstīts tās viņu kļūdas tādā nozīmē. Ja. Tomēr trīsvienībā izmantotais tēls ir vispretīgākais. Šo secinājumu Dievs atklāti parāda pavēlēdams darīt žēlstības darbus cilvēkiem, kas ir trūkuma cietēji, jo tie ir Dieva tēls, kas ir viņam līdzīgāki par akmens krāvumu. Jo Dievs saka, respektīvi nesaka, izgatavosim koku pēc mūsu tēla vai līdzības, bet gan arī taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla.
Devītais secinājums – atzīšanās un grēksūdze. Tas tāds sarežģītāks ir. Devītais secinājums, kas tur ļaudis zemu nospiests, ir tas, ka tiek apgalvots, ka cilvēku pestīšanai nepieciešamās grēksūdzes artikuli ir ar izdomātu absolūcijas varu vairo priesteru lepnumu. Jo kungi un dāmas ir sagūstīti bailēs no saviem biktstāviem, ka viņi neuzdrošinās teikt patiesību. Un izrādās, ka bikts ir labākais laiks, kad flirtēt un slepeni turpināt nāvajošo grēku. Jā, diezgan daudz tādas neglītas liecības par šo lietu. Viņi saka, ka viņi esot dievu komisāri, kas pat katru grēku varot spriest, kad katru grēku varot spriest, šķīstīt tos, ko viņi paši vēlās. Viņi saka, ka viņiem ir debesis un ēles atslēgas, ka viņi var nolādēt un svētīt, saistīt un atsobināt pēc savas gribas. Tā kā par vienu kviešu mēru vai 12 pensiem gadā viņi pārdod debesu svētlaim ar garantijas klauzulu, kas apzīmogot ar kopīgo pāvesta zīmogu. Un šeit tās komentārs varētu būt tāds, ka viņiem bija tā doktorīna, ja tā runa tāda, ka ir tas cilvēks, kurš atnāca pie priestera, neatbild uz tā bikts tēva jautājumiem priesteri, tad viņš var būt nolādēts uz visiem laikiem un iet bojā. Ja? Tas ir tā kā viņa dzīvība, mūžīgā nav, būt šī te vīra rokās, kurš tad var darīt to dvēseli, ko viņš grib, un izjautāt par jebko, ko viņš grib. Ja? Nu, lūk. Tad mazliet tālāk. Romas pāvests, kas ilieks par svētās baznīcas augstāko dārgumu glabātāju, kam ir Kristus ciešanas dārgakmens ar visu debesu svētumu, tūkstnešiem un pļavām, ar ko viņš dod priekšroku no soda un vainas. Desmitais secinājums – karš, kaujas un krusta kari. Desmitais secinājums ir tāds, ka cilvēks slepkavošanas kaujā vai ar taisnības likumu laicīgi vai gadīgi iemeslu dēļ bez īpašas dieva pavēles ir klajā pretrunā ar jauno darību, kas ir žēlstības un žēlsirdības, jeb mīlestības pilns likums. Šo secinājumu atklāt pierāda piemērs no Kristus sludzināšanas šeit uz zemes, kas visvairāk māc mīlēt un iežēloties par saviem ienaidniekiem, nevis tos nonāvēt. Iemesls tam ir tāds, ka tur, kur vairāk patīr, tur cilvēki cīnās. Un pēc pirmā trieciena, tā kā kaujas pirmā trieciena domāts, ja, žēlsirdība tiek salausta, un kurš tā mirstāt plus žēlsirdības, ir mīlestības nokļūst uz tā liela ceļa, kas ir platā ceļa, kas ved uz elli. Un mēs labi zinām, ka neviens klērks nevar atrast ne rakstos, ne ar prātu, likumīgu iemeslu nāvis sodam par vienu vai otru grēku. Un žēlstības likums, tas ir jaunā derība, aizliedz jebkādu slepkavību. Mazliet tālāk. No tā izriet, kad svētā naboga aplaupīšana, tas ir domāts tā kā krusta kara naudas iekasēšana par naudu, ja, kas uzdod dažādu nodokļu un naudas vākšanas, lai dotos svētajā karā. Tad atsimizotas tā domāts ir tad. No tā izriet, ka svētā naboga aplaupīšana, kad kungi pērk indulgences no soda un vainas tiem, kas palīdz ar savu karaspēku un pulcējas nogalināt kristīgos cilvēkus tālajās zemēs. Par laicīgiem labumiem, kā mēs to redzējām. Nu, tev es arī, varbūt arī Livoniju pieminēt šajā ziņā. Bruņinieki, kas skrien uz pagānismu zemēm, lai iegūtu sev slavu, cilvēku slepkavošanā saņem daudz, par spīti miera karalim, ja tad par spīti viņu domāšanai, jeb viņu mācībai. Lēnprātības un pacietības dēļ ticība tiek pavairota, bet kaujinieks un cilvēku slepkavs Jēzus Kristus ienīst un tiem piedraud, ka ar vārdiem, kas sita zobeni, tas no zobeni ies bojā. Tāds arī ļoti radikāls, ja, kas vēlākā reformācijā nebija. Ja, tad redzēt, ka visi šie te, punkti ir, nu, cik viņi ir ļoti tādi bijuši, tie nolādi tādi ļoti, ļoti radikāli, var teikt. Ja. Interesanti, cik ilgi no bija tas saraksts pie durvīm? Jā, tas ir labs jautājums, bet nav par to ziņa faktiski. Bet šķiet, ka viņš ir bijis ļoti pazīstams un populārs, ja, ka tas ir izplatījies līdzīgi, varbūt ne jau tik ātri, tad būtu tāds bija Luter laikā, bet
Nu, paliek vēl divi, kas ir ļoti tādi, man liekas, skarbi arī. Viens tā ir secinājums sieviešu solījumu par atturēšanos no miesas attiecībām un par abortiem. 11. secinājums ir pārāk apkaunojuši, lai par to skaļi runātu, ka mūsu baznīcā sieviešu doties atturēšanās solījums, kas ir nepastāvīgs un nepilnīgs, ir iemesls visbriesmīgāko grēku ievešanai cilvēkos, jo lai gan bērnu nonāvēšana, abortu un iznīcināšana ar medikamentiem ir pilnīgi grēcīgi, tomēr viņi vēl piemin tālāk, kad ir grēks ar dzīvniekiem tur bijis. Tu nelasīšu to es to tekstu. No tā izriet, kad atvaitnes un tās, kas ņem uz šo solījumu mantīmu gredzenu, ir smalki ēdināts, bet mēs gribētu, lai viņas būtu precējušās, jo mēs nevaram tās attaisnot no viņa privātajiem grēkiem. 12. secinājums par mākslu un amatniecību, acīm redzot, ir galvenokārt iet par to elku taisīšanu, izgatavošanu runu. 12. secinājums ir šāds, ka daudzi amatniecības izstrādājumi, kas nav vajadzīgi un ko izmanto mūsu baznīca, uztur daudz grēku, kas izpaužas kā izšķēdība, ziņkārība un maskēšanās. To rāda pieredze un pierāda saprāts, jo daba apkārt kopā ar dažiem amata pietiekama cilvēka dienišķām vaidzībām. No tā izriet, un tā kā svētais Pāvils saka mums, kam ir miesas pārtika un apģērbts vajadzīt būt apmierinātiem ar to. Bet mēs izdomājam, ka zeltkaļi, bruņinieki un visi citi amati, kas cilvēkiem nav vajadzīgi, pēc saskaņā ar apustuļu domām būtu jālikvidē, lai vairotos tikumību. Jo lai gan vecajā bauslībā nosauktie amati bija daudz vajadzīgāk, jaunā darība tos un daudz citus ir atcēlusi. Nu, apmēram tāds kopsavilkums. Nu, tā kā diezgan nopietns, nu, tāds un skarps, un mēs varam redzēt, kāda apmēram šie cilvēki ir bijuši un ko viņi par to ir domājuši un kāda tā viņa attieksme ir bijusi. Es gribētu varbūt tās šajā te sakarā nolasīt vēl vienu lietu, ko mēs pagājušreiz jau pieminējām par to, ka tik pēc pieciem gadiem, pēc šī raksta, ja, sludināšanas tika pasludināt raksts par herētiķu sadedzināšanu, ko karalis Henrijs 4. Pieņēma savā pirmajā valdīšanas gadā kopā ar arhibiskapu Tomas Arundel, kurš arī bija viņa atbalstītājs, lai viņš nāk pie varas, un par to jau mēs mazliet pagājušreiz runājām, bet mēs esam redzēt to kontrastu, kas tur ir, es nelasīšu visu, bet fragmentus. Tātad saucās Heretico cum Brando, jeb par herētiķu sadedzināšanu. Tā kā mūsu suverenajam kungam Karolim pēc Anglijas karalistes prelāta un garīdznieku ieteikuma šajā parlamentā ir pierādīts, ka, lai gan katoļu ticība, kas balstīta uz Kristu, uz viņu apustuļiem, svēto baznīcu ir pietiekami noteikti, deklarēta un apsiprināta, līdz šim mūsu suverenā kunga karaļa labie, svētie un cēlie priekšteči ir visdievīgāk ievērojuši minēto karalistu starp visām pasaules karalistēm. Un anglikāņu baznīca, ko cēla priekštietis un priekšgāja par godu dievam un visai iepriekš minētajai karalistē slavējām apveltīt un tās tiesības un brīvības tiek uzturētas. Un nav tā, ka šī ticība vai minētā baznīca tiktu aizskat vai smagi apspiest vai citādi traucēt ar kādu pervestu mācību vai ļauniem hercogiem ar kļūdīgiem izskatiem. Tomēr, neskatoties uz to, daži viltus un pervietas ļaudis no kādas jaunas sektas, baznīcas sakramenta, ticības un tās autoritātes, kas nolādēta domā pretēji dievu likumam, baznīcas likumam, piesivinās sludināšanas amatu. Dažādās vietās, minētajā valstībā, maskējoties ar izdomātu svētumu, atklāt un privāti sludina, māca šajās dienās dažādas jaunas mācības, ļaunas, ķecerīgas un kļūdēnas uzskats, kas ir pretrunā pašai ticībai svētās baznīcas nolēmumiem. Šādas sektas un ļauno mācību un uzskatu dēļ viņi veido nelikumīgas konvencijas un konfederācijas rīko un vada skolas. Tas ir interesanti, ka viņiem bija skolas un to vairākas reizes atkārto. Un raksta grāmatas ļaunprātīgi pamāca un informē ļaudis.
un tādi, un kā tādi, viņi var tos kūdīt, kurināt uz sacelšanos un dumpi, rada lielas nesaskaņas un šķelšanos starp cilvēkiem, kā arī citus briesmīgus noziegumus, kas ik dienas ir jādzird, ka viņi pastrādā un veicinātās svētās baznīcas skartoja ticības un mācības graušanu, samazinot dievkalpojumu, atsimazot apmeklētību, arī iznīcina minētās anglikāņu baznīcas īpašumus, tiesības un brīvības. Ar šo sektu minēto viltus sagrozīto ļaužu ļaunajiem un viltus sprediķiem, mācībām un uzskatiem var iestāties ne tikai vislielākais apdraudējums dvēselēm, bet arī daudz citu kaitējumu, apmelojumu un briesmu, ko Dievs aizliedz. Nu, mazliet tālāk, tad lasīšu izlaidušķiet. Briesmu, ko Dievs aizliedz. Jā, nu tāda apmēram šī attieksme. Nu, lūk. Tad, lai izvarītos no šādām nesaskaņām, šķelšanām, sāpēm, apmalājumiem un briesmām nākotnē, lai šī ļaunā sekta sludināšana, mācības un uzskata no šī brīža tikt pilnīgi izbeigt un pilnīgi iznīcināt lielkungu un citu dirsiltīgo personu piekrišanu, kas ir minētajā parlamentācijā, mēs otrē rakstā ir piešķirts un noteikts, ka no šī brīža stingri jāievēro, ka neviens minētajā karalistē vai citos viņu valdījumos, kas pakļauti viņa valdnieku majestātē, neuzdrošinās atklāt vai privāt sludināt bez iepriekšējas pieprasītas un iegūtas tās pašas vietas diecēzes licences, kurā savās baznīcās un personas, kas līdz šim ir bijuši privileģētas, un citas piešķirtas kanonisko tiesību normas, kas ir sludināt tikai pēc licences, pēc šiem normām. Ja. Izņemot tikai arī turpmāk, lai neviens atklāt vai privāti nesludinās, neturēs, nemācīs skolās, neveidos, nerakstīs nekādas grāmatas, kas ir pretrunāts vērtās baznīcas katoļu ticību vai tās noteikšana, ka arī šādas sektas un ļauno doktrīnu uzskata piekritēji neveidos nekādas konventus, nekādā veidā neorganizēs skolas un arī, ka neviens no šī brīža nekādā veidā nedrīkst atbalstīt šādu sludinātāju vai izveidot jebkuru šādu līdzīgu konventu vai personas, kas rīko vai veic skolas vai ražo šādas grāmatas vai mācot vai informējot, aizraujot tautu, ne arī tāds, kas tos uzturētu jebkādā veidā atbalstīt un ka visiem, kam ir šādas grāmatas, vai jebkādi raksti ar šādu ļauno mācību un uzskatiem 40 dienu laikā no šī rīkojuma un statūta izsludināšanas brīža visu šīs grāmatas raksti jānodod vai jānogādā, lai tās tiktu nodotas šīs pašas vietas bīskapijai. Nu, izklausās tā kā čekas laikā. Ļoti, ļoti, ļoti tuvu. Kompartīgi. Jā, ļoti tuvā veidā. Nu, jā. Tātad šīs personas, kas to nedara, kas ir vai ir aizdomās turētas, un tad las tālāk, un katru no tām var adminēt rīkojumu un statūtu pilnvarām, likt apcietināt, turēt apcietinājumā savā cietumā, ir tam pat bīskapijām. Līdz viņš vai viņi no viņiem šajā sakara uzliktajiem pantiem kanoniski attīrīsies vai arī atteiksies no šādas ļaunprātīgas sektas sludināšanas mācībām un ķecidīgiem un kļūdēniem izskatiem, kā to prasa un pieprasa baznīcas likumi. Ja šī persona, kas atrodas minētajās zemēs valdījumos un tam līdzīgi ar maldīgajām doktrīnām, uzskatiem, skolām, ķecitīgām maldīgām ziņām vai par kādu no tām tiks spriedumu notiesās tās pašas vietas bīskapa vai komisāra priekšā, tās pašas ļaunās sektas sludināšanas, mācības, uzskata, skolas, ziņas un atsakās atteikties, tad mazliet tālākas izlaižu. Tad, kā to pieprasa pats bīskaps ar viņu komisāri, tās pašas personas un katrs no viņiem pēc šādas prieduma pasludināšanas saņem un tautas priekšā augstā vietā sadedzina, lai šāds sots iedvestu bailes citos prātos, ka ne šādas ļaunprātīgas mācības, ķecitīgi uzskata, ne to autori piekopē minētajā karalistē, valdījumos pret katoļu ticību, kristīgajām tiesībām un svētās baznīcas lēmumiem, ko Dievs aizliedz, tiek uzturēt vai jebkādā veidā pieļauts. Tātad tas viss ir tādā apmēram formā noformēts. Ja? Kā atbildi uz šo te iepriekšējo ticības tādu reformācijas aicinājumu. Diktatūra, diktatūra, vēlreiz diktatūra. Ļoti, ļoti skaidrs. Slēpjās aiz Kristus vārdu.
bet nekā kopēja ar Kristu, nekā kopēja ar patiesību, iten nekā, vienkārši plikta, plika, varas kāra, naudas kāra, diktatūra. Nekas jau nav mainījies, šodien turpinās tikai savādākā veidā. Paldies, Gīni, Tev, lai Dievs bagātīgi svētī, ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies